Turpat netālu dunot frontē Donetskas apgabala Pokrovsku apmeklējis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis un bruņoto spēku komandieris Oleksandrs Sirškis. Vizītei šoreiz ir vairākas šķautnes, ne tikai uzklausīt ziņojumus par aktuālo situāciju frontes līnijā un pasniegt apbalvojumus gan karavīriem, gan mediķiem, bet arī dzen iepazīstināt ar jauniecelto Ukrainas armijas apvienoto spēku komandieri Andriju Hnatovu. Šodien es oficiāli iepazīstināju ar Andriju Hnatovu visus, kas ir atbildīgi par aizsardzību Donetskas apgabalā. Viņš ir jauns vīrietis, taču viņa zināšanas par fronti un pieredze ir tieši tas, kas vajadzīgs. Ģenerāļa Hnatova uzdevums ir skaidrs – iznīcināt okupantus un, ļoti svarīgi, izglābt pēc iespējas vairāk mūsu karavīru dzīvību. Hnatovs izpelnījies vairākus apbalvojumus un iepriekš vadījis Mikolājivas un Bahmutas aizsardzību. Kopš 2022. Gada bijis Dienvidu operatīvās pavēlniecības komandiera vietnieks. Viņa priekšgājais Jurijs Sodols, kurš amatā stājās šī gada februārī, plaši kritizēts par lieliem personāla un teritoriāliem zaudējumiem. Ukrainas Nacionālās gvardes Azov brigādes štāba priekšnieks varas iestādēm lūdzis sākt izmeklēšanu. Es uzrakstīju vēstuli Valsts izmeklēšanas birojam ar aicinājumu sākt izmeklēšanu pret vienu militāro ģenerāli, kurš, manuprāt, ir nogalinājis vairāk ukraiņu karavīru nekā jebkurš Krievijas ģenerālis. Ukrainas prezidents kadru maiņas iemeslus sīkāk nav komentējis. Taču Zelenskis šodien pauda neapmierinātību ar valdības amatpersonām, kuras ilgstoši nav apmeklējušas piefrontes reģionus, kaut arī viņu darba specifika kara laikā to paģēra. Kīvā būs atsevišķa saruna, īpaši ar amatpersonām, kurām jāatrod šeit un citviet frontes līnijas tuvumā, sarežģītos apgabalos, kur cilvēkiem nepieciešami tūlītēji risinājumi. Risinājumi, kurus nevar ieraudzīt no Kīvas. Biju pārsteigts, uzzinot, ka dažas attiecīgās amatpersonas šeit nav bijušas 6 mēnešus vai ilgāk. Ar šīm amatpersonām gaidāmas nopietnas sarunas, no kurām tiks izdarīti attiecīgi secinājumi, komentēja Zelenskis. Paula Koškina, Latvijas televīzija.